Kā gribas norīt? Tā izmainās. Nevar norīt. Jā. Tev jau viņš citāls. Alts vēdam nepatīk, ka reizē dar divas lietas. Tad viņš iekšējos orgāns drusciņi arī stimulē. Tu zini, kā sāks rītos tev izmēģināt? Nu, kurš vēl grib izmēģināt? Mārtiņa var jāpēdās. Es pat nevaru viņu uzrullēt. Es viņu pat nevaru noturēt. Bet principā saka, ka var valdēt svaru. Es varu noliet klēķu. Bet tev jau skills ir. Un paspēt atdot. Norīt. Viņam ir jāgriežās vēl arī, ja? Nu, tas būs ideāli. Nu, Agnes jau griež vispār. Kā pudeli rokā tā cauri? Nē, Agnes ir labi. Uzet tā vēl varētu. Jā, šitais jau bija.